Re, viss ēters ir te! Bet mediķiem, kas Latvijā ieradušies no Ukrainas, sniegotā sestdiena nebija šķērslis doties uz mācībām, lai papildinātu zināšanas neatliekamās medicīniskās palīdzības sniegšanā. Daudzi ukraiņu mediķi Latvijā atraduši darbu un vairāki no viņiem ar pacientiem jau spēja sazināties latviski. Turpina Madara Līcīte. Ko darīt nopietnu saslimšanu, traumu vai nelaimes gadījumos? Sarkanā krusta medicīnas koledžā šodien mediķiem no Ukrainas bija ne tikai iespēja noklausīties lekcijas, bet arī pašiem darbojoties sniegt pirmo palīdzību. Koledžas direktors stāsta, ka kursi notiek pirmo reizi, un ja būs ukraiņu interese, tikšot rīkot vēl. Un šādas tikšanās esot arī viens no veidiem, kā paust savu solidaritāti. Principā mediķi jau mācās visur vienādi. Jā. Var jau būt, ka kolēģis vairāk izbrīna atsaucību. Jā. Mēs cenšamies būt atsaucīgi, jo tas ir neiedomājami to, ko viņiem ir bijis jāpiedzīvo, jā. Un lai mēs šeit varētu kaut vai mazu drusciņu dziedēt arī viņu, varbūt šīs iekšējās, šīs dvēseliskās rētas, jā, tad, kā mēs mākam, tā mēs arī palīdzam. Mediķi gan Latvijā, gan Ukrainā ir labi sagatavoti, atšķiroties vien nianses, apmainīties ar pieredzi, gan vienmēr esot svarīgi. Ar ko mēs varam palīdzēt? Tanku mums nav, raķetes mums nav, bet mums ir zināšanas, ar ko mēs varam dalīties. Vairāk no ukraiņu mediķiem ar pacientiem jau spēj sarunāties latviski. Es esmu procedūra māsa. Es veicu injekcijas, lieku sistēmas, centrālas katetras venozus. Man ļoti patīk palīdzēt manam pacientiem. Cik jūs ilgi mācījāties latviešu valodu? Es mācos latviešu valodu 6 mēnešus, jā. Es strādāju pilsētā Cēsis, Cēsu klinika. Viens darba nodaļa reanimācija. Un neatlikamā medicīna palīdzības. Kursu noris ukraiņu mediķiem nav izvēlēti nejauši. Tā notiek labdarības maratona dot 5 laikā, kurā savāktie līdzekļi tiks nodoti Ukrainas bēgļu ģimenēm. Arī mēs neatliekamā palīdzībā strādājot saskaramies ar izsaukumiem gan pie ukraiņu ģimenēm, gan pie viņu bērniem, un mēs jūtam, ka viņi ir lielā stresā. Ir bijuši tā, kad pacienti lūdz neslēgt sirēnas iekšā mašīnā, jo tās skaņas viņus vēl joprojām ir ar ļoti lielu trauksmi iekšējiem un pārējais. Jā. Cik ukraiņu mediķi apmetošies Latvijā, nav precīzi zināms, taču turpinoties kara šausmām Ukrainā, viņu skaits kļūst koplāks. Madara Līcīte, Māris Jorgensons, Latvijas televīzija.